Lai Rēzeknē pulcētu kopā dažādu paaudžu cilvēkus un jauniešiem parādītu, ka arī šajā pilsētā iespējams aizraujoši pavadīt laiku, divi uzņēmēji draugi no Rēzeknes novada Lēnžu pagasta izveidojuši jaunu kultūru vietu. Rancēnu pagalmā jau notiek diskusijas un koncerti, bet vasarā plānot arī kino un spēļu vakari ģimenēm ar bērniem. Turpina Ausmas Prukta Kozuli no Latgales reģionālās televīzijas. No draudzības pusaudžu gados līdz uzņēmējdarbībai un kultūras pasākumu organizēšanai. Tā var raksturot divu jaunu puišu, Valtera Murāna un Oskara Maculeviča veiksmes stāstu. Viņi abi jau vairākus gadus Rēzeknē nodrošina ēdināšanas pakalpojumus un apvienojot spēkus tagad izveidot arī jauna terase pasākumiem Rancāna pogolums. Tīpat netoļi Leņģi, Cepriešu, mēs esam dzerāņas bija blokus un pilsētā Rēzeknī mēs tikamies. Pēc tam arī Reigā gan es dzīvojam, gan ar ģimeņi, gan Valters. Tādā mēs esam obi vairāk un mazāk porceļoši atbraukuši atpakaļ iz Rēzeknes pusi. Mūsu sadarbība ite sokos līdz ar to, ka Oskaram rodos principā ideja par kafijas grauzdiešanu. Es priecājos, ka šogad mēs jau beidzot realizējam to ideju un ir tāpēc Rancēna pogalms. Latgaliskā, tāda, man liekas, salīdzinoši dvēselē, mūsim arī tuva tāda līgās sirsnēga vīta. Šopavasar šeit jau notika sarunas par neveiksmēm uzņēmējdarbībā, bet nu pat organizēta diskusijas vērīgās sarunas par mājdzīvniekiem. Lielākā publikas interese bija par Valsts robežsardzes koledžas kinologa paraugdemonstrējumiem kopā ar viņa vien pāris mēnešus veco suni. Šādās vietās neesam katru dienu. Labprāt parādīsim to, ka praktiski viss tā pamata apmācība mums notiek. Viņa notiek caur rotaļu, caur spēli. Kā viņam tiek izmantotas tas, ja ir apkārt traucējošie faktori šī brīdī, gan smaržīga virtuve un tā tālāk. Tas būs diezgan interesanti arī man un arī manam sunim. Viņš ir žiperīgs puika. Pieredzē dalījās arī kanisterapijas speciāliste, mākslinieki un Rēzeknes dzīvnieku patversmes pārstāvi. Pasākuma apmeklētāji un arī jaunās kultūrtelpas saimnieki atzīst, ka līdz šim Latgalē ļoti pietrūka vietas, kur sanākt kopā neformālā vidē. Tādas vietas es jau principā diezgan sen gaidīju, jo bija pieredze būt tādās vietās Rīgā. Tur ir diezgan daudz kvartālu, kas pārto par kaut kādām tādām vidēm, kur jaunieši un jebkura cita gada gājuma cilvēki var satikties, labi pavadīt laiku. Mums mērķis veidot foršas kvalitatīvus kultūras pasaukumus, inkļaujot arī muzikālu daļu un kaut ko vēl, visas vasaras garumā. Nokšo paudzi Lēlī paļēgi arī jau. Lēlī paļēgi jau. Jūk, paļēdziesi? Abi puiši ar savu piemēru cer motivēt atgriezties reģionā, turklāt nevis konkurēt, bet sadarboties arī citus uzņēmējus. Viņi arī uzsver, ka turpmāk visas vasaras garumā Rancāna pagalmā gaidāmi kino un spēļu vakari, gan arī diskusijas un dažādu mūzikas žanru performances. Ausmas Prukta Kozule, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.